Skaisti runā, labi izklausās, bet varbūt tukšas pļāpas. Noskaidro. Melu detektors. Labdien! Ziņas par avārijām uz Latvijas ceļiem atklāja traģisku ainu. Bijušais ceļu policijas priekšnieks Edmunds Zivtiņš situācijai atradis aktuālu analoģiju. Uz Latvijas ielām un ceļiem ceļu satiksmes negadījumu rezultātā cieši un pats traģiskākais iet bojā cilvēki, un šo cietušo un bojā gājušo skaits ir pielīdzināms Ukrainas traģēdijai. Tātad Latvijā miera apstākļos uz ceļiem iet bojā tikpat cilvēku, cik citviet kara apstākļos. Pieaugums bojā gājušo skaita ziņā ir dramatisks. Zivtiņš liek vienādības zīmi starp Latvijā ceļu satiksmes negadījumos cietušajiem ar Ukrainas karā bojā gājušajiem. Kopš aprīlī Ukrainā sākās karš, tur dzīvību zaudējuši jau vairāk nekā 3,5 tūkstoši cilvēku, ieskaitot Malaizijas lidmašīnas katastrofas upurus, bet ievainoti vairāk nekā 8 tūkstoši pēc ANO datiem. Taču realitātē upuru skaits noteikti ir lielāks, jo projām tiek atklāti jauni masu kapi ar bojā gājušajiem. Savukārt uz Latvijas ceļiem kopš aprīļa bojā gājuši 102 cilvēki, bet ievainoti 2,5 tūkstoši, liecina CSDD dati. Lai gan Zivtiņš dramatizē, viņam ir taisnība tajā ziņā, ka šogad bojā gājušo skaits uz ceļiem ir palielinājies par piektdaļu. Proti, ja pērna 9 mēnešos dzīvību avārijās zaudēja 120 cilvēku, tad šogad jau 147. Pēdējos 10 gados samazinājies ceļu satiksmes negadījumu skaits, kā arī cietušo un bojā gājušo daudzums. Tomēr pēdējo 3 gadu laikā nedaudz vairāk bijis avāriju ar cietušajiem. Secinājums. Zivtiņš ir stipri pārspīlējis, salīdzinot ceļu satiksmes negadījumu upuru skaitu ar karu Ukrainā. Lai gan Latvijā patiesi ir daudz bojā gājušo un cietušo uz ceļiem, karš ir daudz postošāks. Panikas celšana. Mūsu aprēķinus un informācijas avotus meklējiet lsm.lv. Skaisti runā, labi izklausās, bet varbūt tukšas pļāpas. Noskaidro. Melu detektors.